būtiski, ka līdz ar iekļaušanos SEPA maksājumu telpā Latvijas banku sistēmas klientiem pamatā nekas īpaši nemainās tehnoloģiski. Ja nu vienīgi nedaudz palielināsies maksājumu uzdevumā ievadāmās informācijas apjoms, kas tajā pašā laikā padarīs mūsu maksājumus vēl drošākus, tie vēl ātrāk nokļūs galamērķī, jo līdz ar to šos maksājumus apstrādās sistēmas. Samazināsies cilvēka rokudarbs un līdz ar to arī kļūdas risks. Drošība ir tāda, ka klients, veicot samaksu par preci, varēs būt pārliecināts par to, ka šis maksājums tiks piegādāts saņēmējam noteiktā laikā. Ja? Tātad pat laban šis te laiks ir trīs darbdienu laikā šim maksājumam jābūt ir izpildītam. Drīzumā, līdz ar eiro ieviešanu un mazliet ātrāk pēc maksājuma pakāpuma likuma prasībām no 2012. Gada, šis te termiņš faktiski samazinās līdz vienas dienas ietvariem. SEPA infrastruktūras naudas pārskaitījums starp bankām nodrošina diezgan operatīvi, jo sistēmas ir nostandartizētas un automatizētas. Sistēmu procesos un maksājumu veikšanas un pārskaitījumu procesos manuāli būtībā vai rokas darbs nav iesaistīts. Ne Latvijā, ne citās valstīs, kuras ir arī SEPA atbilstošas. Attiecībā uz klientu vai klients izjutīs un vai gala saņēmējs saņems, tas jau ir būtībā, tas jau ir klients un banka attiecības un kādus produktus bankas piedāvā klientiem, cik ātrus maksājums.